Šovasar vienlaikus norit darbs pie trim valstī svarīgām reformām – skolu un slimnīcu tīkla sakārtošanas, kā arī līdzinējās nodokļu sistēmas pārskatīšanas. Tomēr politiskās partijas, kas jau vairākus gadus saņem krietni lielāku finansējumu nekā iepriekš, pie pētniekiem pēc palīdzības šo reformu veikšanā nevēršas. Kāpēc? To skaidroja Aneta Bērtule. Teju 6 miljoni eiro. Šādu summu no valsts savai pastāvēšanai saņems politiskās partijas šogad un katru nākamo gadu līdz nākamajām vēlēšanām. Līderi ir vēlēšanu uzvarētāja Jaunā vienotība, kas divreiz gadā saņem teju pa 500 000 eiro un summa būtu vēl lielāka, ja ne finansējuma griesti. Sako lielākā opozīcijas partija ZZS ar teju 400 000 pusgadā, 350 000 apvienotajam sarakstam un 333 Nacionālajai apvienībai. Savukārt ap 220–230 000 stabilitātei progresīvajiem un Latvija pirmajā vietā. Kad Saeimā tika lemts būtiski palielināt valsts finansējumu politiskajām partijām, kā galvenais arguments tika minēta nepieciešamība mazināt partiju atkarību no sponsoriem, un tomēr vienlaikus tika solīts arī šos līdzekļus ieguldīt partiju saturiskā piedāvājuma stiprināšanā, tostarp pasūtot pētījumus, uz kuriem tad varētu balstīt tālākos politiskos lēmumus. Bet aptaujājot partijas, atklājas, ka šādu pētījumu tapis maz un pārsvarā politiķi pēc padoma vēršas nevis pie pētniekiem, bet sabiedrības pasūtot socioloģiskās aptaujas. Tā Jaunā vienotība gada pirmajā pusē pasūtījusi partiju popularitātes mērījumus, pie reizes noskaidrojot cilvēku viedokļus piemēram par Stambulas konvenciju vai atbalstu Ukrainai. Kopā saturam, tostarp konferencēm un semināriem, tērēti ap 17% no pusgada finansējuma, bet minētajiem pētījumiem 5%. Protams, ir svarīgi arī saprast cilvēku iedzīvotāju viedokli. Tā kā, nu, tādā ziņā socioloģija ir svarīga, bet es pieļauju, ka nu, partijās, tā skaitā vienotībā, nu, ir teiksim, tā vēsturiski bijusi problēma ar tādu savu iekšējo nu, nezinu, pētnieciskā resursa attīstību. Ja, un vienotībā mēs esam ceļā uz to. Jābūt arī partijai spējai pašai izstrādāt politikas ja, un tās uzlikt uz galda ierēģiem, lai viņi viņas īstenot. Mazāk 12% pusgada finansējumu partijas saturiskajai darbībai tērējusi Nacionālā apvienība, kas rīkojas piemēram seminārus jauniešiem un partijas domes sēdes reģionos, bet pētījusi nav neko. Iespējams, ka to varētu darīt, iespējams, ka varētu jautāt kādas jautājumas, taču, protams, arī jāsaprot, ka ir politiskās partijas ar konkrētu ideoloģiju, un, protams, ka šīs ideoloģijas ietvaros šī pētījuma varētu notikt. Bet kā jūs vispār redzat sadarbību ar pētniekiem, ar universitātēm tādos ideoloģijas ietvaros, kā jūs sakāt? Es saredzu, ka to varētu veikt. Tāpat kā Nacionālā apvienība, arī apvienotais saraksts saturam tērējas ap 12%, par ko esot veikt arī pētījumi un aptaujas, bet kādi uzskaitīts netiek. Lielākais pētījums par tautsaimniecības attīstību gan vēl tikai esot priekšā, un lai arī līdz rezultātiem jāgaida mēneši, apvienotais saraksts certos izmantot arī nodokļu reformā, par kuru diskusijas gan notiek jau tagad. Tā nav tikai socioloģija par tēmām, tā ir kompetenci papildus ekspertu piesaista attiecībā par politisko dažādu iniciatīvu likumprojektu, MK noteikumu projektu sagatavošanu, pirms tam pilnvērtīgu analīzi. Lielākā opozīcijas partija ZZS saturam tērējusi ap 10% no pirmajā pusgadā izmaksātajiem 400 000 eiro, un bez dažādiem kongresiem, konferencēm un semināriem pasūtītas arī divas aptaujas. Var paskatīties vienkārši, ko runā soctīklos, bet tas nav rādītājs, man liekas, jo dažreiz ir ļoti mazā iedzīvotāja grupai kaut kas ir aktuāli, un viņi par to sāk runāt. Mums ir ļoti svarīgi, lai mēs tiešām novērtētu, ka tas ir lielākai daļai iedzīvotāji būtiski, un tad mēs arī varam konkrēts priekšlikums virzīt Saeimā. Progresīvie saturam tērējuši ap 8%, no kā lielākā daļa aizgājusi partijas kongresam, semināriem un diskusijām un vien 2000 eiro aptaujām. Savukārt Latvija pirmajā vietā saturam tērējusi 2,5% finansējumu un pētījums pasūtījusi nav, tiesa lielākā daļa valsts naudas vēl nav iztērēta vispār. Partijas stabilitātē līderis Aleksejs Rosļikovs rakstiski uzdotajiem jautājumiem par valsts naudas izlietojumu vien pielika sirsniņu. Tas finansējums, ko valsts šobrīd izsniedz Latvijas politiskajām partijām, ir liels, viņš ir objektīvi liels. Tā politoloģi Iveta Kažoks sakot, partijas vai nu nemāk šo naudu izlietot programmu stiprināšanā, vai arī neredz tam jēgu.
tur tā inerce ļoti spēcīga no laika, kad partijām katastrofāli trūka līdzekļu, kad vienīgais, ko viņi varēja piesaistīt, ir līdzekļi priekšvēlēšanu kampaņai, un visā pārējā laikā viņi veģetēja. Toreiz viņi veģetēja bez naudas, šobrīd, diemžēl, viņi veģetēja ar naudu, un tā ir problēma, jo man šķiet, ka par tiem miljoniem, ko nodokļu maksātāji katru gadu atvēla politiskajām partijām, mēs varētu gaidīt kvalitatīvāku partiju darbu. Kažok arī atgādina, ka Egils Levits vēl prezidentūras laikā virzīja grozījumus, kas ar likumu noteiktu partiju saturiskajai darbībai novirzīt vismaz 30% valsts finansējuma, tomēr deputāti eksprezidenta virzīto iniciatīvu vēl nav pat sākuši apspriest. Aneta Bertola Lofs Peršovics, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.